galvenokārt mēs nodarbojamies ar klasisko fizioterapiju, tātad tas nozīmē fizioterapeita apskates, konsultācijas, izvērtēšanas. Tas nozīmē individuālas nodarbības, es uzsveru individuālas nodarbības, jo mums tikai tādas ir. Tālāk, nu, klasiski visi, protams, grib masāžu, masāžu arī mēs piedāvājam. Piedāvājam fizikālās procedūras, nu, patiesībā nepiedāvājam, bet mēs novērtējam, vai šim cilvēkam viņas ir indicētas. Tālāk viss no tā izvietošās fizioterapijas manipulācijas. Tās ir, protams, klasiskās teikošanas, magnetterapija, ultraskaņas terapija, fonoforēze, amplipuls. Tas ir viss, kas mums mūsu bāzē ir, to mēs arī piedāvājam. Fizioterapeits daļai darbojas gan arī kā psihologs, ciešā kontaktā ar cilvēku, dodot viņam arī atbilstoši pareizi terapeitiskas vingrinājumus. Ar savu klātbūtni, mēs katrs gribam, lai kāds par mums painteresējās, mēs katrs gribam, lai kāds mums uzliek rociņu un pasaka, dari tā vai dari šitā. Nu, lūk, un bieži vien tas ir vairāk, kas palīdz, gandrīz vai nekā tā hantelīte, nekā tā bumba. Nu, tad jau pēc tam jau cilvēks apzinās, viņš saprot savu ķermeni, viņš prot pareizi kustēties, viņš prot pareizi sēdēt. Un tagad mums ir jauna manipulācija, ko mēs pievienam, mēs mācam cilvēku pareizi staigāt. Cilvēks jau gados, viņš sāk tipināt, un patiesībā viņš ir aizmirst, kā viņam patreiz jāiet. Jo viņam sāp viena locītā, sāp otra locītā, un rezultātā šīs sāpes pāriet no vienas uz otru tieši tāpēc, ka viņam jau gaitas stereotips ir izmainījies. Ja? Varbūt viņam nav tik liela vaina, cik patiesībā jau viņš sāk sevi vainīt, tad nu, tā kā veido tā kā vecs cilvēku, turbūt nemaz vecs nebūdams. Vesela mugura, tas ir tāds ļoti plašs jēdziens, jo cilvēks ir viens kopējs veselums. Un viņas muguras sāpes varbūt atkarīgs ir no viņa kājas lielā pirksta vai to, kā viņš liek pēdu. Ja jūs sakat muguru, tad es pielieku roku šeit. Bet tā nav vienīgā vieta, kas var ciest. Un ne tikai vienīgā vieta, uz kuru var izpausties, tā neveselība, teiksim. Ja? Vesela mugura ir tam cilvēkam, kurš ir līdzsvarots gan psiholoģiski, gan muskuloskeletārā sistēma, gan viņa hormonālā sistēma, ķīmija viņa iekšējā.